1919. gada 14. novembrī Liepājā risinājās Latvijas neatkarībai būtiski notikumi. Trīs dienas pēc Rīgas atbrīvošanas notika vērienīgs Bermonta karaspēka uzbrukums Liepājai, un mūsu karavīriem bija jāstājas pretim bermontiešu skaitliskam pārspēkam un nesalīdzināmi pārākam bruņojumam. Sīvākās cīņas notika karostas ziemeļu daļā, šeit atrodas arī viens no šo kauju epicentriem – Liepājas cietokšņa daļa Redans. Vāciešiem izdevās forsēt aizsalušo Tosmares ezeru un ieņemt šo fortu, kas virzību uz karostu padarīja nesalīdzināmi vieglāku. Karostas komendants, virsleitnants Radziņš, apzinādams šo te situācijas traģiskumu, savāc savas milzīgās pēdiņās rezervas, viņam kādi 50 vīri, un tad šeit no garnizona baznīcas ved savus vīrus pretuzbrukumā. Vācieši te ir sildās visādos veidos, ieskaitot sildinošu dzērienus, jo viņi domā, ka te neviens viņus neaiztiks, jo te jau uzvar gan vīzi rokā. Tad Raziņš izsit ar saviem mīriem vāc bermontiešu no Redāna. Pats svarīgākā Liepājas kauja diena, kas vainagojās ar mūsu Latvijas armijas uzvaru. Pats Raziņš, kā arī vēl nepilni 40 karavīru, kaujās par Liepāju krita. 50 no pilsētas aizstāvjiem vēlāk saņēma lāčplēša ordeni. Pieminot varoņus, šogad Liepājā pirmo reizi tieši par godu Radziņa un viņu vīru uzvarai notika militāri patriotiskas orientēšanās sacensības skolu jaunatnē. Tas nosaukums ir par virsleitnanta Radziņa pēdām. Tātad jauniešiem iziet to ceļu, kur gāja 19. Gadā mūsu karavīri. Un daļai izpildīt imitētas uzdevums, ko darīja mūsu karavīri. Lai jaunieši daļai vismaz fiziski izbauda kaut daļiņu no tām lietām, ko darīja mūsu karavīri 19. Gadā. Šīs dienas sacensībām bija pieteiktas 10 komandas, kuru dalībnieki vairākus kilometrus garās trases kontrolpunktos šāva un meta mērķi granātas, stūma militāro transportu līdzekli, evakuēja it kā ievainotos komandas biedrus, kā arī mācījās izjaukt un pārvietot lielgabalu. Sacensību garu pastiprināja arī tas, ka viena no komandām pat apmaldījās, taču vēlāk tā veiksmīgi nonāca līdz finišam. Ergots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.